Izglītība. Latvijā mēs entos gadus dzirdam sarunas, ka kvalitātes problēmas ir lielas. Bet bez izglītības, labas izglītības, ekonomika nav pelnītspējīga un tāpēc nav stabila. Latvijas Banka, tā iet kaut stabilitāte atslēgas vārds. Es saprotu, tā arī nav apmierināta un vispār sajūta jums ir tāda, ka nu, nekāda uzlabojuma nav. Kāpēc? Jā, tas, ka, ar ko mēs pašlaik nodarbojamies, ir tāda veiksmīga sevis mānīšana. Ka viss būs labi, nav jau tik traki, bet patiesībā jau īstenībā ir diezgan traki un nekas nebūs labi, ja nekas netiks darīts. Nu labi, kāds ir tavs ekonomista tad momentu uzņēmums Latvijas izglītības sistēmai, bet trijos teikumos? Nu tā vidēji sakot, var Latvijas augstākās izglītības sistēmu salīdzināt ar tādu ķīniešu automašīnu. Tā ir lēta, bet kvalitāte nav sevišķi augsta. Piedevām interesantākais, ka tas viss apmierina, kā pasniedzējis tā students.